Pirms 6 gadiem šī krieva aktrise pārsteidza ar drosmīgiem kailskatiem režisora Aleksandra Hāna filmā Jāņu nakts, kur spēlēja līdzās latviešu aktieriem Gundaram Aboliņam, Aurēlijai Anužītai un citiem. Dažus gadus vēlāk viņa sadarbojās ar Alvi Hermani, iestudējot Maskavā Šukšina stāstus. Šovakar izcilā krievu aktrise Čulpana Hamātava būs redzama uz Nacionālās operas skatuves, lasot Marinas Cvetājevas un Bēlas Ahmadduļinas dzeju. Prausla aktrise Rīgā atgriezusies uz vienu vakaru, lai uzstātos ar dzejas izrādi stunda, kad ieiet vēselē kā rokās. Cvetājevai? Marina Cvetājeva ir mana mīļākā dzejniece, mana skābekļa maska. Es ilgi nespēju viņu lasīt no skatuves. Tas, kas ir internetā, ir nejaušs mēģinājums manā radošajā vakarā. Tomēr sadarbībā ar mūziķiem aktrisē ir izdevies radīt izrādi, kas Rīgā kļūs par daļu no labdarības. Es ļoti priecājos, ka tik izcila aktrise kāda ir Čulpana Hamātova, kurai arī savu spēku, talantu un autoritāti sabiedrībā ir veltījusi arī tam, lai darītu labus darbus un palīdzētu bērniem ar onkoloģiskām saslimšanām Krievijā. Un, protams, ka šis mērķis viņai arī ir ļoti saprotams mūsu akcijai Salānu dienu akcija. Čulpana Hamātova tiek dēvēta par Krievijas labdarības seju. Es nejūtos kā seja, bet gan kā cilvēks, laimīgs cilvēks.